ja mēs runājam par mākslu tādā plašākajā nozīmē, jeb kultūru šaurākā nozīmē, tas būtu, ka māksla tā ir, tās ir dažādas kultūras apakšu nozeres virzienu vai izpausmes, kā mūzika, literatūra, kino, vizuālā māksla, audiovizuālā un tam līdzīgi. Ja, tad mana ikdiena ir mākslas pasaules ietverta. Bez šiem kultūras laukiem es nevaru iedomāties savu pārstāvniecību šajā plašajā pasaulē. Māksla ir nozīmīgs sabiedrības tāds dzinējspēks. Un vēl aizvien bieži valda uzskats, ka māksla ir tikai patērējoša nozare, bet ļoti daudz pierādījumi un fakti, ka mākslā ir tautsaimniecības nozīme. Virkni pētījumi, kur ir pierādīts, ka katrs ieguldītais lats vai eiro kultūra atnes vairāk kārtīgi atpakaļ. Un par to nevajadzētu aizmirst mums visiem, gan politiķiem, ja, beigās pašiem māksliniekiem, ka mākslas process rada šo multiplikatīvo efektu. Ja mēs vēlamies sabiedrībai sniegt vairāk kaut ko, kā komerciālo popkultūru, ja, tad ir jārēķinās, ka māksla prasa ieguldījumus, māksla arī prasa kaut kādu iespringumu, lai radošais process nekad nerimtos. Par mūsdienu mākslas muzeju. Skaidrs, ka tādu Latvijai vajag. Tādu vajag kurai metropolei, lielākai vai mazākai pilsētai. Bet nu, Rīgā ir, ar tām mākslas telpām ir kā ir. Droši, ka tādas mūsdienīgas kultūras telpas nekad pa daudz nevar būt. Lai būtu, kur māksliniekiem izpausties, lai būtu, kur viesu māksliniekiem izpausties. Un tas, protams, ir ļoti svarīgi. Mums nav interaktīva tālpa, kur tu ieeji, ir ļoti daudz dažādas norises un dažādām paaudzēm arī. Tas nekas, ka tā ir laimtīgā māksla, bet lai arī tur gan bērniem, gan arī vecvecākam varētu būt, ka kaut kas viņu tomēr uzrunā. Muzejs tāda tālpa būtu. Atsaucoties uz sociologu Clifforda Geertsu, kurš savulaik rakstīja. Cilvēks bez mākslas būtu nekam nederīgs briesmonis ar atsevišķiem noderīgiem instinktiem. Un tam nebūtu intelekta un galva, tam būtu tukšs spainis. Es varu teikt, ka māksla, protams, ir tas vai tā, kas piepilda šo spaini. Tas arī veicina personības attīstību, protams. Un vēl skaidrs, ka māksla mūsdien tādā globalizācijas procesā, kur viss tiek unificēts, nonivilēts, tad šī īpaši tādā lokālā līmenī šī māksla atkal veicina šo nacionālo bagātību, nacionālo identitāti, šīs bagātības uzturēšanu. Un beigās arī pašradošo procesu veicina. Un tāpēc es novēlu, lai šie spaiņi piepildās maksimāli.